Ieklausīsimies vārdos no pravieša Jeremijas grāmatas 33. nodaļas. Un tad Jeruzāleme būs man prieka apgarots vārds. Tā būs slavas un goda pilna visām tautām virs zemes. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Pateicamies, Kungs, ka arī šajā dienā drīkstam pamosties pasaulē, kuru Tu joprojām neesi atstājis un pametis, kurā Tu aizvien esi klātesošs ar savu svētību, ar savu žēlastību. Par spīti visam tam neprātam, kas dažkārt notiek mūsos pašos vai plašajā pasaulē. Tu aizvien, Kungs, esi šeit. Tavs skats aizvien ir mums pievērsts, labvēlīgs un mīlestības pilns. Tu zini, Kungs, reiz bija kāds tuksneša svētais, kāds vientuļnieks, kurš izteica domu, ka iedomāties, ka tu esi novērsies no pasaules, būtu tāpat kā iedomāties, ka saule vairs nespīd aklajam. Saule spīd vienmēr un visur, vienalga, vai cilvēks ir redzīgs vai nav. Tāpat arī tava klātbūtne, tava svētība. Tā plūst uz mums, pār mums, neatkarīgi ne no kā. Tie parasti esam mēs paši, kas kādos dzīves brīžos paliekam tik neredzīgi un nejūtīgi, ka vairs neapzināmies, vairs nepamanām, vairs nenovērtējam tavu svētību. Taču tavu attieksmi, Kungs, nemaina pilnīgi nekas, un nereti tev vienkārši ir pacietībā jāgaida, līdz mēs atkal norimsimies, līdz atkal pāries mūsu pašu neprāts, un mēs atgriezīsimies pie tevis. Jā, tad Jeruzāleme būs tev prieka apgarots vārds. Pravietis runāja toreiz, kad tava tauta tika aizvesta trimdā, kad valsts, kad tās galvaspilsēta tika iekarota, izpostīta, kad templis tika iznīcināts. Tu tajā brīdī apsolīji, ka pienāks diena, kad tu viņus atvedīsi atpakaļ, trimdiniekus un gūstekņus, kad tu atkal uzcelsi Jeruzālemi no jauna. Un tā neapšaubām ir daļa no vēstures, un tā tas tiešām savulaik notika. Taču mēs arī labi zinām, ka Jeruzāleme ir simbols. Jeruzāleme ir metafora, lai aprakstītu tevis izredzēto tautu, tavus ļaudis. Lai kas ar viņiem kādā brīdī notiktu, lai kā viņi zaudētu savu veselo saprātu, lai kā viņi novērstos no tevis, lai kādi spēki uzvarētu viņus un izkaisītu pasaulē, tu, Kungs, esi apsolījis viņiem savu klātbūtni. Tu esi apsolījis, ka tu viņus dziedināsi, ka tu viņus atkal savāksi vienviet, ka tu
par viņiem rūpēsies. Jā, jaunās derības līdzībās runājot, tu, kungs, esi kā žēlsirdīgais samarietis, kurš nenovēršas no laupītāju, sasistā un aplaupītā cilvēka ceļa malā. Tu esi gatavs pievērsties viņam. Tu esi gatavs žēlot un gādāt un rūpēties par viņu. Tāda, kungs, ir tava attieksme pret tevis radīto pasauli. Tāda ir tava attieksme pret katru cilvēku šajā pasaulē. Debes Tēvs, mēs lūdzam, atdari mūsu acis, ka mēs varam to ieraudzīt, saules gaismu, tavas žēlastības gaismu. Atdari mūsu sirdis, ka mēs spējam atkal tev pievērsties, ka mēs spējam tev pateikties par visu to labo, ko tu ikdienas mums sniedz un dod. Lai arī mūsu dzīve lēnām un pamazām top par tava prieka avotu. Lai mēs ar savu dzīvi spējam būt gandarīti paši un iepriecināt arī tevi. Jā, dažkārt Jeruzaleme ilgi stāv drupās, tāpat kā mūsu dzīve. Un nevienam nav ne jausmas, cik ilgam laikam jāpaiet, lai tā tiktu uzcelta no jauna. Dažkārt mēs to piedzīvojam vienas dienas laikā. Kā kaut kas mūsos sabrūk, kā mēs saucam pēc tevis, un kā lēnām un pamazām tiekam atjaunoti. Mēs lūdzam, kungs, lai notiek tavs prāts, ka tu aizvien šajā pasaulē esi klātesošs, ar savu labvēlību, ar savu svētību, ar savu gatavību uzcelt Jeruzālemi no drupām un atgriezt savus ļaudis atpakaļ pie sevis, arī mūs katru, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.